Tuvojoties Latvijas simtgadei, aizvien vairāk aizdomājamies par savas tautas dižgariem, spilgtām personībām, pateicoties kuriem mēs šodien Latviju varam saukt par savu. Rainis un Aspazija daudzējādā ziņā bija un ir mūsu tautas dižgari, pat vēl vairāk viņu idejas un literārie darbi dzīvo pāri telpai un laikam, un visticamāk nezaudēs savu aktualitāti vēl gadsimtiem ilgi. Mūsu priekšstatos Aspazijas un Raina dzīves ir tā savījušās, ka tās veido vienotu veselumu. Viņi iesaistījās revolucionārajā kustībā, iestājās par sociālo un dzimumu līdztiesību un pēc neatkarīgās Latvijas dibināšanas aktīvi piedalījās valsts dzīvē. Turklāt paralēli sabiedriskajām aktivitātēm viņi savas politiskās, sociālās un ētiskās idejas vienmēr pauda daiļliteratūrā. Rainis jau nepiedalās tieši un būtiski valsts veidošanā šeit uz vietas. Bet, ja 5. Gadā Rainis rakstot Uguni un nakti pirmo reizi, kā viņš pats saka, tādā folkloriskā formā, nosauc Latvijas vārdu kā valsts vārdu, uz šī pirmā rakstāmgalviņa parādās lapa ar uzrakstu Latviju, un ja sākumā tas ir tikai šis vārds, kas pamazām apaug ar konkrētiem modeļiem, kā tas ir risināts cauri Raina drāmām, piemēram, Indulī un Ārijā, līdz jau pavisam konkrētai darbībai Latviešu komitejā Šveicē, spēlēja dancoju, kur Rainim liekas, ka gars var uzvarēt visu tumšākajā naktī, krauklīti, kas cīnās pret Kurzemes pakļaušanu. Nu, un pāri visam jau kā tāds vainagojums bez šaubām, braucot mājās, varētu teikt, gandrīz vai 19. Gadā, tā ir Raina Daugava. Un es domāju tā, ka Daugava ir vistiešākajā veidā, nu kā tāds mūsu nācijas identitātes simbols, un kā tāds aicinājums uz valsti, jo galu galā zeme, kas tā zeme, tā ir valsts. Pie šādas atziņas Rainis nonāk un cenšas to iedvest arī visiem pārējiem. Un Daugava ir tas laimīgais liktenis, ko Rainis uzsver, ka reta darbam ir bijis tā, ka viņš iznāk īstajā laikā, īstajā brīdī, ne par ātri, ne par vēlu, un ka viņam tas nevienmēr ir izdevies, un ka tā ir bijis ar pirmo dzejoļu krājumu, ar tālajām noskaņām, un ka tā ir bijis ar Daugavu, jo Daugava iznāk 19. Gadā, septembrī, īsi pirms visām šīm te cīņām, 11. Novembra un tā tālāk par Rīgu, un tad nevelti atmiņās tiek minēts, ka Daugava, ko lasīja gandrīz vai visi cīnītāji, gan bija, viņas somās bija šīs Daugavas eksemplārs, ka tas ir atsvēris gandrīz vai veselu pūku. Aspazijai un Rainim bija daudz intelektuālu un dvēselisku saskarsmi. Tomēr katrs dzīvoja patstāvīgu dzīvi. Grūti izvērtēt, kur no šīm drāmām bija lielāka, bet Aspazija neapšaubām atklājās kā sievišķīgi emocionālāka, izjūtās bagātāka, vienlaikus būdama viengabalaināka un izpausmēs tiešāka par savu ģeniālo dzīvesbiedru. Lielais un mazais pūks, Iniņš un Iniņa, tā viņi viens otru visbiežāk sauca. Viņi satikās ļoti konkrēti Aspazijas lugas vaidelote iestudējuma sakarā. Aspazijas luga vaidelote tiek iestudēts Rīgas Latviešu teātrī, tas ir 1894. Gads, un izrādes mēģinājums jau skatās arī viens no dienas lapas žurnālistiem. Viņš ir tik sajūsmināts, ka viņš jau ir uzrakstījis rakstu pirms pirmizrādes, tādu jūsmīgu un cildinošu, un iedod arī Aspazijai pašai izlasīt. Un Aspazija lasa, un, protams, viņa tur ir ļoti slavēta, bet viņai nepatīk, kā ir izprasts galvenās varonas tēls, un viņai liekas, ka tur kaut kas nav pareizi. Nu, un tad nu, viņa dodas, lai to visu noskaidrotu uz dienas lapas redakciju. Nu, dienas lapas redakcijā pretīm ir galvenais redaktors Rainis, un tad nu, ir tā grūti pateikt, vai Aspazija tikai tā raksta dēļ devās, vai arī tādēļ, ka viņa bija pietiekoši arī dzirdējusi par Pliekšānu un gribēja paskatīties arī uz visu šo dienas lapas redakciju tūplānā, bet katrā ziņā viņa pati atmiņās raksta, ka viņa kā vētre ir iebrāzusies redakcijā, nometus rakstu uz galdu un teikusi, ka drīkst rakstīt, cik slikti grib, bet nedrīkst rakstīt nepareizi. Un pretīm ir sēdējis galvenais redaktors, lielām zilām acīm viņā nolūkojies, visu apsūlīs izlabot. Nākošajā dienā seko pirmizrāde, uz kuru ierodas Rainis, un Aspazija ložās sēžot pamana, ka redaktors ir nokavējis izrādes sākumu. Tad seko tikšanās un romantiska draudzība. Ja izrāde ir ziemā, janvāra beigās, tad līdz pavasarim jau viņi ir nonākuši tik tālu, ka Rainis domā par randiņiem Jūrmalā.
Un Jūrmala kļūst faktiski par tā kā tādu loku, kurā viņi laika pa laikam atgriežas. Jo pati pirmā vasara, šī 94. Gada laimīgās mīlestības pats pirmais laiks, pavadīts arī lielā mērā ar Jūrmalā. Rainis ir noīrējis mazītiņu mājiņu pumpuros pie pašas jūras. Tur ir tikai viena istabiņa tai mājiņai vispār, un Rainim tā liekas, un dzejnieki viņu sauc par pēperkoku namiņu, tā kā no pasakas nākuši. Un tas ir pilnīgi kāpās, gandrīz vai pludmalē ar roka aizsniedzama. Nu, un tad tā ir tā māja, kurā viņi sastopas, kurā viņi bieži tikušies, Aspāzija kādu laiciņu tur arī uzkavējis. Un vēlāk Rainis Slabodskā būdams rakstot atmiņas par mājām, saka, ka sils saulē jūra bez gala, mas namiņš apkārt mešs. Nu, ka tas ir tas dzimtenis gandrīz vai tāds simbols un atmiņas, kas saista un velk uz mājām. Nu, un tā laika pa laikam viņi pēc tam nonāk Jūrmalā, jo pēc visiem trimdas gadiem ir šis Jūrmalas laiks, kad viņi būvē savu māju Jaundubultos. Nu, un pēc pārbraukšanas no Šveices pēc ilgajiem 14 gadiem, kas pavadīti tur, protams, ka dzīvesvieta pamatā ir Rīga, bet diezgan drīz viņi sāk domāt par to, ka viņi varētu vasarās atgriezties Jūrmalā, un tā 1926. Gada rudenī viņi nopērk šo Jūrmalas māju. 1949. Gadā vasarnīcā tika atklāts Raiņa muzejs, bet 1969. Gadā tika izveidots muzeja kompleks ar trīs ēkām. Pavisam nesen, 2016. Gada augusta beigās, muzeja savus apmeklētājus sagaidīja restaurētās telpās. Šodien te atrodas ne tikai interaktīvas ekspozīcijas, patstāvīgi tiek rīkotas izstādes, bet arī šeit ir atrodams abu dzejnieku autentiskas dzīves telpas, vasarnīcas un dārza mājiņas augšstāvi. Ieskatoties Raiņa un Aspazijas biogrāfijā ir redzami fakti, ka 1897. Gadā Raini viņa politiskās darbības dēļ apcietināja, un līdz 1903. Gadam viņš mita izsūtījumā Pleskavā un Slobodskā. Atgriezies dzimtenē, viņš iesaistījies 1905. Gada notikumos, uzstājies ar runām revolucionārās sanāksmēs un aicinot cīnīties par brīvību. Tomēr, baidoties no represijām, viņš kopā ar savu dzīvesbiedri Aspaziju drīz vien emigrēja uz Šveici, kur pavadīja turpmākos 15 dzīves gadus. Politiskās emigrācijas laiks brīvajā Šveicē ir visnepilnīgāk izpētītais posms Raiņa un Aspazijas paralēlajās biogrāfijās, bet tieši tur un tolaik Raini sarakstīja lielu daļu no savām literāru, augstvērtīgākajām lugām un dzejoļu krājumiem. Tādēļ latviešu literatūra zinātniece Gundega Grīnuma ir veltījusi savu mūžu darbu, veicot pētījums par šā laika periodu, un pie lasītājiem ir nonākusi grāmata Viņpus Alpiem, kas atklāja tā laika notikumus un rada izpratni, kā Rainis kļuva par latviešu nacionālo centienu dziļākās ideoloģiskās jēgas plānotāju. Strādājot pie daļdarbu tekstiem, pie dokumentiem, man radās tā pārliecība, ka jā, tieši kas mums laiks ir tas, kurā var pateikt visvairāk jauna, kādu citu pilnīgi jaunu skatu punktu uz vispār zināmām lietām it kā iestrādāt. Un varbūt arī tādā tīri mītu pārlūkošanas nozīmē šo to it kā nu, vai nu pārsvītrot ar treknu svītru, vai arī, nu, es negribētu teikt, es pat mēģināju radīt kāds jauns mītus vai leģendas, bet patiesībā sakot, kādēļ arī ne? Ja, jo nevar jau noliekt, ka gan Rainis, gan Aspazija, kā tas atsevišķi, gan arī abi viņi kopā, kā tiešām izcils pasaules kultūras vēsturē daudz tādu pāru, citu nav, ja? Ar visām tām sarežģītajām kopdzīves peripētijām, kuras, protams, nav kaut cik zinošam lasītājiem noslēpums, viņi tomēr atstāja tādas tik dziļas pēdas mūsu kultūras vēsturē, politiskās dzīves vēsturē, estētiskās domas, filosofiskās domas attīstības vēsturē līdz pat šai dienai, ka nav nemaz īpaši jāpiepūlis, lai it kā laikmetiskotu vienu vai otru personību vai arī viņu darbus kopumā. Protams, neizbēdami pa laikam uzplaiksnījās arī savstarpējās konkurences moments. Protams, ka Aspazija nodevās daudz lielākā mērā kā Rainis sadzīvēja un tur nav ko noliekt. Varam jau runāt arī par viņas upuri, it kā viņu abu divu kopdzīves vārdā, lai Rainis varētu izpausties pēc iespējas pilnīgāk radoši, lai varētu sevi visu
ziedot radošu darbu produktīvai izpaušanai. Bet tajā pašā laikā nevar noliekt to, cik daudz Aspazija arī no Raiņa saņēma pretī. Un tas, kas atdzīvē, viņai nācās uzņemties daudzas pienākumus, kas atbilst tradicionālajai dzimuma lomai, tas ir fakts, bet Raiņas nebija nekāds baltrocītis. Tas pilnīgi aplams priekšsats par Raiņu, ka viņš nebija spējīgs, tā sakot, iesaistīties mājas dzīvē. Teiksim, te viņš ēdienu gatavoja, te viņš arī tāpat kā Aspazija mēroja to tālo ceļu no Kastiņolas uz Lugānu un no tirgus pārnes produktus, jo mazajā Kastiņolā infrastruktūra nebija attīstīta to laiku vēl salīdzinot šodien, kā dienu pret nakti. Protams, ka tas bija nepatīkami, Aspazijai bija ļoti grūti nest tos pārtikas grozus, par ko viņi vienmēr sūdzējās augšā Brēka kalna nogāzē līdz Kastiņolas ciemam, bet Raiņš jau nekad arī neatteicās pielikt plec. Bija periodi, ka viņš bija tā iededzies par savu projektu kādu, ja? Un arī viņi spieda pastāvīgi termiņi, viņi bija spiesti taču pelnīt mājas ar savu literāro darbu. Tas jau arī nebija tikai viņu brīvās gribas jautājums. Bija jāpelna, un Raiņš katrā ziņā bija galvenais pelnītājs Kastiņolas periodā. Gan ar saviem oriģināli darbiem, gan arī agrāk sarakstīto darbu. Daudziem gan viņam nebija pirms Kastiņolas lugu, bet tāpat slavenā Uguns un nakts pirmizrāde, kas pēc pirmās publikācijas 1908. Gadā, taču tikai vēl pēc pāris gadiem parādījās skatuves un parādījās ar milzīgu triumfālu panākumu. Garšu, var teikt, 100 un vairāk izrāžu. No visas Latvijas brauc cilvēks skatīties Uguni un nakti. Tad nāca taču kā nekā 1909. Gadā parādījās jau pirms Uguns un nakts pirmizrādes Zelta zirgs. Varbūt nesevišķi uzreiz bija veiksmīgi tā skatuves gaita. Pēc tam nāca Induls un Ārī. Bija klupieni un kritieni, bet viņš pie viņiem brauc no Jaunā Rīgas teātra gan režisors Mierlaugs, gan dekorators Kuga un strādāja kopā ar Raiņu, veidojot neklātienam šīs izrādes. Tas ir arī ārkārtīgi interesants, zīmīgs fenomens, ka notika tas kopdarbs Kastiņolā, jo pie Raiņa varēja ierasties viņa radošā darba partneri, bet Raiņas nekādā gadījumā nedrīkstēja atgriezties Latvijā. Kopš dienas, kad Aspazija iepazinās ar Raiņu, viņa ir priecājusies par dzejnieku prieku, nereti sev aizmirstama un uzskatīdama par normu, priecāties par Raiņu panākumiem kā par saviem. Par mītiem, ja runājam, es nezinu. Tātā ziņā mīts, ka Raiņš bijis lielnieks, jā, tāds jau arī pavīdēja lielnieku atbalstītājs, varbūt ne tik tieši, bet šeit darbā man izdies ir ar dokumentiem pamatot pilnīgi pārliecinoši, ka Raiņa atgrūšanās no lielniecismu, arī viņa, tā sakot, mēģinājumi pārskatīt marksismu, iestrādājot tajā līdzās šķirciņas motīvam un uzstādījumam, ļoti daudz no savas pārliecības par to, cik liela nozīme sabiedrības attīstībā ir garīgajam faktoram. Tātad apziņai, emocijām, viņš ļoti, ļoti iestājās par to, ka tādos liela sociāla kataklizma brīžos milzīga nozīme ir varonības momentam, kas apvieno visu etnisko kopienu. Toreiz jau varbūt vēl tad, kad Raiņš tikko sev pieteica ar savām pirmajām publikācijām, arī kā dienaslapas redaktors, vēl jau mēs pat īsti nevarējām runāt par latviešu nāciju, kā par tādu daudz maz konsolidējušos parādību. Tās visas līnijas es esmu centusies ieskicēt, kas saistās arī ar nacionālā valstiskuma vīziju, kā Raiņš to saprat, kā viņš studējot ne tikai Šveices pieredzi, bet arī citu lielo kultūru tautu. Un ne tikai kultūru tautu, visas pasaules vēstures procesos, dažādās kataklizmās ierauto tautu likteņus, paņemt to svarīgāko, vērtīgāko no šīs pieredzes, kas ir vajadzīgs mazajai latviešu nācijai, kur tikko ķepurojas laukā no bērna autiņa, varētu teikt. Kā literatūra zinātniece Gunda Grīnuma minēja iepriekš, grāmatā viņpus Alpiem tiek atklāta arī mīti un stereotipi par Raiņu un Aspaziju. Aspazijai ļoti trūka dzīvās dzīves, dzīvo kultūras iespaidu, dzīvās saskarsmes ar kolēģiem teātrī, arī ar publiku. Jā, viņai bija svarīga popularitāte, slava, kuru viņa tiešām bija izbaudījusi jau samērā agri. 90. Gadu otrajā pusē parādoties atklātībā savām izcilējām pirmajām drāmām. Ar Raiņu bija tā, protams, arī daudz ir runāts, un atkal tas ir lielā mērā mīts, ka Raiņš bija tik ārkārtīgi gotkārīgs.
Nu, tas pats par sevi saprotams, ja cilvēkam nepiemīt godkārība, nu ko, nu, vismaz tādās veselā saprāta robežās, tad ko tad viņš var paveikt dzīvē? Tieksme pēc atzinības, nevajag nekad to, tā sakot, identificēt ar tādu izkāpinātu, pārspīlētu godkārību. Elementāri tieksme pēc atzinības, ko mēs katrs, ja mēs kaut ko darām, tomēr gribam piedzīvot, vai nav tā? Šveicē Raina saraksta lūgas zelta zirgs, Induls un Ārija, Pūt vējiņi, Jāzeps un viņa brāļi, Krauklītis, spēlēja dancoju, dzejoļu krājumus klusā grāmata, tie, kas neaizmirst, Gals un sākums, filozofisko poēmu Avis Sol, Sērdiņu dziesmu Daugava, publicistiskus rakstus. Aspazīja saraksta un izdod tikai divus dzejoļu krājumus, Saulēns stūrītis un Ziedu klēpis. Te ir ļoti daudz dokumentu, gan no agrīnā emigrācijas posma, kur Raiņš Naspazijs jāizvadīja Cīrihē, gan ir vēlāk ļoti daudz rokrakstu. Tur ir gan paši Raiņa Naspazijs rokrakstu, gan viņiem adresētu vēstuļu fragmenti. Protams, dabas ainava, kas jau nu ārkārtīgi ierosināja Raini, viņa laika biedru foto uzņēmumu. Tādu vākumu, kādu jūs te redzat, jūs vienkopš neko neieraudzīsiet. Te ir gan vēsturiskās atklātnes, gan arī izkopētas no dažiem albumiem. Tas svērtīgākais materiāls. Vienu daļu no šīm atklātnēm es pat esmu iegādājusies antikvariātos vietējos. Rainis un Aspazija bez šaubām ir kļuvuši par latviešu pašapziņas un pašidentifikācijas zīmi. Un šodien iespējams neviens nezina par dzēnieku pāri vairāk kā Gundaga Grīnuma. Grāmata ir autoras mūža darbs, kurā ir apkopots arī fotogrāfijas, pastkartes un dažādi dokumenti. Šifrēt Raini rokrakstu, nu tas ir pārbaudījums. Jo, nu, rakstīja viņš bieži vien brīvā dabā, kaut kā pusguļas atlaidies uz vienu plecu, ar zīmulīti, knapi salasām, rokrakstu arī tomēr padzisuši bija daudzajos gados kopš to piefiksēšanas laika. Bet man tas ļoti intriģēja. Un tad vēl, kad es nokļuvu Raiņa nepabeigto lugu pasaulē, kas man pilnīgi atklājas kā kaut kas jauns, par ko es nekā nezināju, ne no augstskolas, ne no lasītā. Jā, tad es biju pilnīgi un galīgi iekarota, var teikt, jā. Gundaga Grīnuma atzīst, ka pētniecība pamazām ir kļuvusi par viņas dzīves atkarību, jo Gundagas Grīnums līdzdalībā un vadībā 20. Gadsimta 80. Un 90. Gados Raiņa un Aspazijas daļredzes izpēte, jeb tā sauktā rainoloģija, kļuva par nozīmīgu pētniecības virzienu. Viņa pētījusi Raiņa nepabeigtās un aizsāktās lūgas, to ieceres, vēstules, Raiņa un Aspazijas, viņu laikabiedru biogrāfijas. Piedalījusies Raiņa kopoto rakstu zinātniskā izdevuma sagatavošanā un tekstu komentēšanā. Sarakstījis grāmatas Raiņas dzīves un darba gaita. Piemiņas paradoksi Raiņa un Aspazijas atcera Kastaņjolā. Sagatavojis Raiņa atmiņu grāmatas Kastaņjola, jaunu zinātnisku redakciju, kā arī publicējis vairākus desmitus Raiņa un Aspazijas arhīvu materiālu un daudzus rakstus par Raiņa zinātniskos izdevumos un žurnālos. Gundaga Grīnuma saņēmusi Latvijas Republikas ministru kabinu balvu par mūža ieguldījumu Raiņa un Aspazijas daļradas pētniecībā, kā arī par ieguldījumu Raiņa un Aspazijas 150. Jubilejas gada sekmīgā norisē. Gundaga Grīnuma atzīst, ka mēs par Raiņu un Aspazīju tik daudz zinām, bet tik pat daudz un vēl vairāk ir arī nezināmā. Tas ir sarežģīti. Un tieši tādēļ tas ir ļoti interesanti. Te nav nekā viennozīmīga un reiz pa visām reizēm pat tādā apstiprinājumā nolieguma formā pasakām. Un ka joprojām strādājot ar ļoti apjomīgo Raiņa arhīvu un arī ar viņu tomēr ļoti iespaidīgo literāro mantojumu, pastāvīgi var atklāt kaut ko jaunu un uztaustīt kaut ko tādu, kas šķiet, nu, vai nu tikko skarts vai nav skarts vispār, tā tas ir. Un tikai tāpēc es arī esmu tajā nozarē, jo projām, godīgi sakot, man ir tāda datu bāze savākta un it kā arī nu, it kā tādas iestrādes, kuras, protams, es nevarēšu novest galā, tur vajadzētu vairākas mūžas, nu, cik spējušu, tik darīšu. Tā ka, principā, tas process ir bezgalīgs. Un teikt, ka kādreiz Raini var izpētīt, un kā es par Raini, varētu reiz pateikt visu, kaut vai par to pašu Kastaņjolas periodu, nu, ne mūžam, ne pavisam ne tā. Pirmā tikšanās ar Raiņu un Aspazijas darbiem Gundagai ir bijusi jau bērnībā, jo mamma, būdama latviešu valodas skolotāja Tāles pamatskolā, ģimenē ir turējusi godā latviešu klasiķu darbus. Protams, nu, lielie klasiķi Raiņas tā skaitā nu, bija autoritātes manā ģimenē.
nebija mums milzīgas bibliotēkas, jo mamma, kur kā jauna skolotāja kara gados, kamēr tēvs leģionā dienēja, pārbēga no Vidzemes, nākot visu fronts līnijai, uz Talsu pievārti. Viņa nevarēja paņemt līdzi savu sakrāto grāmatu krājumu. Viņa tikai dažas mīļas grāmatas bija varējis atvest līdz šajienai, un bibliotēka bija jāsāk veidot no pamatiem, no jauna. Bet jebkurā gadījumā visu, kas tolaik tika nodrukāts, nu, Raini kāda darba izdevumi vai kaut kas par Rainu un Aspazīti, protams, parādījās arī mūsu mājās, un mēs par to runājām, un katrā ziņā tas jau bija ļoti nozīmīgi, ka tā bija reizē mūsu ikdiena. Talsi Gundagā ir ļoti īpaša un mīļa vieta. Dzīves pamati ir iegūti tieši Talsi pamatskolā, jo tā ir bijusi ne tikai zināšana apgūs vieta, bet daudz kas vairāk. Pamats personībā tomēr šeit tika ielicis ne tikai ar to lielo pamatu izglītības apgūves posmu, kas mums katram ir tik ļoti svarīgs, bet arī ar daudz ko vairāk, ar morāls principu, kaut kādu tādu iekodēšanu, ar izpratni par to, kas ir kultūra, ko nozīmē kultūra, jebkuram cilvēkam, arī tam, kurš varbūt nav skolojies augstās skolās un varbūt savu dzīvi saistot kādu praktisku amatu. No tā laika, jā, pateicoties pedagogiem, arī visumā vispār veselīgajai Talsu gaisotnei un skolas gaisotnei, jo īpaši tas nāk līdz jau no tiem laikiem, katrā ziņā. Te ir mana pirmā skolotāja, skolotāja Rozīte, ko es šausmīgi mīlēju. Šeit var redzēt manu māmiņu. Priecājos, ka viņi vēl tagad atceras skolas kolēģi bijušie, daži tie, kas vēl joprojām strādā, un ka viņi piemin kā tā laika skolas dvēseli. Viņa bija no skolotāja pēc kalsmudzinēm. Viņa uzskatīja, ka nav tāda bērna, ko viņa nevar izmācīt, kurai nevar iemācīt labu, pareizu latviešu valodu. Viņa cīnījās, burtiski cīnījās par katru skolas bērnu, jo tie bija tomēr pēckara gadi. Es atceros, kā mamma gāja pie saviem audzēkņiem uz mājām, par katru turēja rūpi, un mēs ģimeni arī zinājām, kuram kādreiz ir jāpieliek plecs, jāpalīdz finansiāli reizēm vai citādā veidā. Viņa vadīja arī skolā drāmas ansambli, un mēs iestudējām ļoti vērienīgus inscenējumus uz Talsu kultūrsnam skatūs. Mana kroņa loma palepošos bija Pauks, slavenajā Pauk un Šmauk izrādē. Un tādu kopības izjūtu faktiski vienā daļā manu skolas biedru tā dzīve joprojām. Tāpēc, kad es atbraucu Talsiem pastrādāt uz kādu brīdi, tad mēs šad un tad spontāni norunājam kādu kopā būšanas brīdi. Tad vienās vai otrās Talsnieku mājās sastopamies un ir prieks, nu, prieks pabūt kopā. Gunda Grīnuma Talsos ir pavadījusi 12 savas dzīves gadus, un kā pati atzīst, tas nav daudz. Interesants un vienlaiks pārsteidzoši fakts, ka zinātniskā pētniecība literatūras jomā Gundagai ir sniegusi jaunas atklāsmes par Raiņa atstātajām pēdām Talsu pusē, kuras iepriekš, īpaši bērnības periodā, kad skolas gadi tika aizvadīti Talsu pamatskolā, viņa nemaz nav nojautusi. Ļaujot uz šo vietu šodien skatīties no citas prizmas un cita redzējuma. Es pamazītiņām sāku ausīties, arhīvā strādājot, arī bibliotēkās, citās rokrakstu krātuvēs, pievērst uzmanību visam, kas saistās ar Talsiem. Un tad man it kā no jauna pavēras tas skats, ka Talsi tomēr ir viena no nedaudzajām pilsētām, kuru Rainis ir tajā neilgajā posmā pēc atgriešanās no Šveices trimdas faktiski apmeklējis. Gandrīz vai visbiežāk. Laika posmā no 1926. Gada decembra līdz 1928. Gada janvārim Rainis bija izglītības ministrs. Dienestu pienākumus veicot, viņš apbraukāja daudzas Latvijas skolas. Tostarp vairākas reizes ir apmeklējis Talsus. Man laimējās uztaustīt tos datus par to, ka Aspazija šeit ir bijusi 1935. Gadā, un pēc tam ļoti interesanti, var iedomāties, Aspazija pieminēta rakstos kā goda viešņa, ļoti cienījama parādība. Šeit Talsos īpaši stāsts ir par viņas radniecību ar dažiem talsniekiem, par to es rakstīšu nākamajam muzeja rakstkrājumam, bet kādēļ tad tomēr tik maz presē atspoguļojas tas viņas brauciens? Kādēļ par Aini tolaik 27. Gadā, kad viņš te bija kā izglītības ministrs rakstīts daudz, un ir publikācijas arī vairākas, arī rakstkrājumos un citos avotos atvarams. Bet par Aspaziju laikrakstā trīs rindiņas. Lielā politika vainīga pie visu. Viņas brauciens uz šajieni
īsi pēc Somiņa apvērsuma. Līdz ar to viņas sasaisti ar Sociāldemokrātu partiju, kaut gan tā, protams, nebija nebūt ne tik cieši un ne tik principāli nozīmīgas pazījai, kā mākslinieci, kāds bija Rainim, nu, nospēlēja savu lomu tajā brīdī. Un jā, man bija ļoti interesanti sameklēt visu iespējamo no dažādiem sekundāriem avotiem, izlobīt to rūkstošo faktu daļu un tad beigās iegūt to kopainu un uzrakstīt par to. Tā kā, jā, tas beidzot izdarīts. Par Aini vēl nāksies tā kā padomāt. Skolas laikā Gunda Grīnuma neapšaubām nenojauta, ka Raiņu un Aspazijas loma viņas dzīvē būs ļoti nozīmīga. Tomēr zīmīgs ir arī fakts, ka Gundagas mīļā Talsu pamatskola cieši ir saistīta ar Raiņu personības klātbūtni laikā, kad Rainis pildīja ministra pienākumus. Jāatzīst, ka ja nu kāda skola būtu pelnījusi Raiņa pamatskolas vārdu, tad šī jau nu laikam katrā ziņā. Jo te Kurzemē man nenāk prātā neviena cita, kuru Rainis būtu apmeklējis vairāk kārt, un man ir aizdomas, ka to vienīgo reizi 1927. Gadā, kad Rainis te ieradās izglītības ministra statusā un noteikti piedalījās skolas atklāšanā, nu, šis mirklis ir iemūžināts fotogrāfijās. Šis uzņēmums bieži tiek publicēts un ir stipri pazīstams, bet kas attiecas uz skolas pamatakmens ielikšanu, kas bija norisinājuši te gadus trīs agrāk, ļoti iespējams, ka arī tad Rainis bija klāt. To es vēl nevaru pierādīt, bet jebkurā gadījumā pilnīgi pietiek jau ar to atklāšanas mirkli un ar to, ka Rainis tajā laikā piedalījās arī otras Talsu skolas izlaiduma sarīkojumā un tika uzņemts kā goda viesis, piedalījās arī svinīgās vakariņās kopā ar skolotāju grupu. Nu, tas viss ar šo skolu ir saistīts viss ciešāk, manuprāt. Pētot Raiņu un Aspazijas darbus, faktus un tā laika notikumus, Gundagā parādās deksme un azarts. Līdzīgi kā detektīvs, Gundaga vienmēr iet līdz galam un ir neatlaidīgi savu mērķu sasniegšanā. Literatūra zinātniece atzīst, ka iespējams šādas viņas rakstura īpašības ir vērojamas jau bērnībā. Mēs daudz arī toreiz apceļojām Latviju. Šeit ir ļoti zīmīga fotografija. Visi klases zēni ir uzrāpušies uz milzu akmens. Nu, un es, protams, esmu tā, kam arī bija jāpierāda, nezinu, kam sev klasē, ka es arī tur varu uzrāpties. Nu, jā. Nu, raksturs tas katrā ziņā liecība par raksturu un temperamentu zināmērā ir. Te arī tāda diezgan tā, ka tāda, nu, jā, ar gaisu šauteni rokā, pat neatceros kādā situācijā, kādā sporta nodarbībā kopā ar mūsu fizkultūras skolotāju. Tie arī manas klases puiši. Es Talsos atnācu ar trešo klasi, viņa tajā brīdī jau tā tad bija ceturtajā, nu, uz lielākām meitenēm jau. Nu, tu skaties vienmēr tajā pamatskolā un Gundega bija no tiem, ko es braucot šurpes, tā domāju, kā lai viņu raksturo. Un viens tāds vārds, kas nav īpaši literārs, un tā kā Gundegas mamma mums bija fantastiski latviešu valodas skolotāja, kas nu, iedzina patiešām cieņu pret latviešu valodu. Es lietošu vārdu, kas nav latvisks, bet viņa ir baigi čomiska. Nu, tāds uz savus čoms. Ja? Es nezinu, ko es tajā vārdā, bet to nevar. Tur vajag baigi daudz ko izlikt, ar ko var i kokos kāpt, i makšķerēt iet, arī uz balli droši vien. Mēs neesam gan gājuši diži uz ballēm. Ja? Bet nu, tāds savs cilvēks, jebkur nerunājot, par to, ka nu, viņa bija bez visa tā, ka kaut kāds gūstekne, visi tie pozitīvie un sportisti un aktīvisti un viss kaut kas. Viņa tiešām ar sportu un pingpongs bija viens, bet viņa arī, es nezinu, vai jūs droši vien jau zinat to, ka viņa bija viena no vadošajām republikas badmintonistiem un arī savienībā lielajā, ja, ko droši vien neviens nevar iedomāties, jo mēs esam pazīstam 59 gadus, arī to es braucot uz šeien sarieķinēju, ka nākošu gadu man atkal jāpēr gotiņas un jācienā Gundega ir sakarā ar tādu notikumu. Pirmā Gundegas aizraušanās ar sportu bija galda tenis. Nezinu, kā tas viss notika, ka slavenais Talsu sporta Jānis, alias Jānis Blumbergs, pirmskara gados
pats izcils sportists, izcils komandas spēlēs un ne tikai komandas spēlēs. Pēckara gados jau, būdams jau cienījumākā vecumā, meklēdams jaunus talantus, un es pat nevaru saprast, kā viņš man atrada Dalsu pirmajā septiņgadīgajā skolā mazu bērnu. Kāda trešās klases līmenī viņš nāca uz skolu speciāli man trenēt galda tenisā. Laikam gribēdams izveidot no manis nu, patiešām nopietnu sportistu šajā te izpaušmē. Jānis Blumbergs Gundagu trenēja vairākus gadus. Rezultāti bija labi līdz brīdim, kad Talsos parādījās Jānis Broks un Rihards Kalniņš, meklējot jaunus talantus badmintonā. Nu, interesanti, atnāk Jānis Broks ar lielu maisu. Tajā ir raketes un bumbiņas, kuras sākumā saucām par trekterīšiem. Un saka, nu bērni, pamēģiniet, kas jums no tā viss sanāk. Uzskicē ar krītu uzvelk laukumu, novelk tīklu, mēģinām, kas no tā viss, vai mums patiks, nepatiks. Nu, ievilka ļoti strauji mūsu šī spēle savā stihijā, jo spēle ir ļoti, ļoti azartiska. Man ļoti vienmēr pievilka badmintonā tas, ka no vienas puses tas ir sporta veids ar savu estētiku. Toreiz mēs visi spēlējām Baltijos tērpos. Tā bija reizē intelektuāla spēle. Nu, un aizrāvāmies ļoti ātri. Un tad, kad pienāca, laikam man bija 15 gadu, mēs ļoti ātri uzvarējām mūsu komandu, Tals komanda, kurā galvenokārt bija mani skolas biedri. Vārpus meistars atcīkstēs, tā bija lauks sporta biedrība tā laikā. Un es iekļūju jaunatnes izlasē un arī pieaugušo izlasē jau to laiku, 15-16 gados. Sākās man braukāšana pa turnīriem un tad nu iznāca tā, ka es varbūt nedaudz nodevu savu pirmo galtenis skolotāju un treneri Jāni Blumbergu. Viņš to drusku arī pārdzīvējums man bija diezgan nikns, bet nu badmintons man aizrāk tomēr vairāk. Tad sākās arī liela braukāšana pa sacensībām. 4-5 gadu laikā Gundaga Grīnuma izcīnīja pilnu medaļu komplektu un iekļuva PSRS izlases kandidātos. Tomēr iepazīstot sporta aizkulises, tika pieņemts lēmums par sporta karjeras pārtraukšanu, lai pilnībā nodotos radošiem darbam. Vai nu gluži zinātnē, par to jau es tobrīd tik pārliecināt nebija, varbūt pavisam kādā citā pašizpausmē, bet radošā pašizpausmē. Man tā kā darbs bija sarunāts jau kinostudijā pat, bet tā iznāca, ka, kā es saskāros ar Raiņa materiāliem, jā, varbūt ar tādu prozaisku, melno literatūrpētniecisko darbu sākumā, nu, bet man tas aizrāva ļoti. Beigus Latvijas Valsts Universitātes filoloģijas fakultāti 1972. Gadā Gundaga sāk strādāt Latvijas PSRS Zinātņu akadēmijas Valodas un literatūras institūtā. Kamēr studēju, man bija 4 slodzes paralēli. Studijas Latvijas Universitātē, Latviešu valodas un literatūras nodaļā trenēja students Mākslas akadēmijā un jau 20 gadu vecumā nokļuva Zinātņu akadēmijā, sāk strādāt toreizējā Andreja Upīša valodas un literatūras institūtā un nokļuva tieši Raiņa kopotu rakstu sagatavošanas tādā fāzē, kad gan vēl nebija gluži skaidrs, ar kuru gadu sāksies rakstu izdošana, bet nu rakstu sagatavošanas norise jau bija pilnā sparā. Te es esmu tikko pabeigusi augstskolu ar savu diplomu darbu rokā vienā no Zinātņu akadēmijas Valodas un literatūras institūta darbu telpām. Tā ir mana ļoti cienījamā kolēģe un mana pirmā darba audzinātāja Elze Knope, kura bija arī ārkārtīgi liela novadpētniecisku izziņas tādu procesu entuziasta. Mēs braukājām pa visu Latviju, Par rakstnieku vietām, kas man arī ļoti izglītoja. Arī Raiņa vietas es pirmo reizi izbraukāju kopā ar kolēģi Elzi Knopi. Un te es arī esmu nokļuvusi kopā ar viņu un manu otru kolēģi Birutu Kalnaču. Šeit ir mans pirmais, varētu teikt, šefs, manas nodaļas vadītājs Kārlis Kundziņš, kurš arī talsnieks un beidzis to pašu skolu, kuru es beidzu vēlāk, protams, pavisam citā laikā, un kurš bija tas, ar kuru man bija darba intervija, pēc kuras es domāju, nu ne mūžu mani darbā nepieņems, jo nu kur tad es tur tās meitānes, kas skraida raketēm vai kā par turnīriem apkārt, vai nu es būšu vajadzīgi tik nopietnā nozarē kā literatūrpētniecība, jo vairāk rainoloģija, bet nu tomēr kaut kā mēs laikam kādu atradām kādu kopīgu mezglu punktu tajā sarunā. Un pēc tam es tikai uzzināju, ka viņš to teicis citiem kolēģiem mazāk slimos, ja nu par to.
Savas darbības laikā un arī šobrīd Latvijā un ārzemēs Gunda Grīnuma ir organizējis vairākus starptautiskas konferences un izstādes, lasījis referātus, izstrādājis vairākus starptautisku zinātnisku simpoziju projektus un vadījis to organizācijas komitejas. Piedalīsies divos Gētes institūta rīkotos starptautiskos kultūras starpnieku semināros Valmierā, kā rezultātā 1998. Gadā tika ievēlēta arī par Latvijas Gētes biedrības priekšsēdētāju. Protams, man dzīve saistīt pamatā ar Rīgu, ne tikai ar Rīgu, man pētniecība. Varbūt es vairs tagad pēdējā laikā tik bieži nepiedalos kādās lielās ārpus Latvijas konferencēs, kā agrāk. Tajā laikā, kad es vadīju Gētes biedrības, arī ļoti bieži biju Vācijā, Vaimārā. Es arī biju starptautiskajā Gētes biedrības valdē, kad man bija jābrauc vairākas reizes gadā uz sēdēm. Un ik pa diviem gadiem uz lielajiem Gētelo kongresiem es vedu no mūsu biedrības aktīvākos jauniešus. Mēs strādājam ļoti īpaši ar jauniešu auditoriju. Kaut gan biedrībā bija ārkārtīgi spēcīgs arī senioru, pieredzējušo intelektuāļu un ar radošām profesijām saistīto cilvēku kontingents ļoti nopietni, sākot ar Valdi Bisenieku, ar Walteru Nolendorfu, ar mākslinieku, kurš arī ar Talsiem saistīts Viestura Grantu. Un mēs it kā mēģinājām biedrības darbā šīs paaudzes satuvināt, cik vien iespējams, arī spēlējot teātri kopā, rīkojot dažādas atraktīvas sarīkojumus, vakars. Un tad man diezgan bieži bija jābūt ārpus Latvijas. Tagad es šad un tad arī piedalos starptautiskās konferencēs, bet nu ceļš uz Šveici diezgan bieži man joprojām aizved. Lai izprastu Raiņu un atpazīst rindā aizvadītos gadus, atrastu atbildes uz sev svarīgiem jautājumiem, Gundega uz Šveici ir devusies neskaitāmas reizes. Un uz šeien centusies aizvest arī savus laika biedrus, lai kopīgi īstenotu dažādus projektus. Man, teiksim, kā Talsu mākslinieku grupas pārstāvei, gribas arī pastāstīt, kā mēs esam viens no otra iedvesmojušies. 2005. 6. Gadā mēs sākām tādu konceptuālu projektu Talsu tiesa. Protams, saistībā arī ar Raiņa traģisko poēmu, mēs sākām spēlēt revolūciju un mēs devāmies arī tai skaitā tādā piesviedu emigrācijā uz Šveici, uz Kastaņjelu. Pirmajā reizē mums laimējās savienoties kopā, kā arī Gundega atbrauc, un mēs zinām visu to situāciju, kā tas tur ir, kā tas notiek. Beigās arī varbūt tas kaut kā iedrošināja arī mūs. Interpretēt Rainu un Aspazī, varbūt nevienmēr pietiekoši nopietni, ja, bet nu, mēs aizbraucām uz Kastaņjolu vēl vienreiz 2015. Gadā, lai uzņemtu tādu blēņu stāstu par to, ka viens tāls mākslinieks, kas dzīvoja 1911. Gadā Parīzē un bija nolēmis sākt savu Itālijas ceļojumu un tieši Lugāno. Tā filmiņa ir 5 minūtes gara, un nu, tā mums visu laiku šī tāda radošā miedarbība ir notikusi, jācer, ka notiks arī vēl vairāk. Raiņu un Aspazīs Dairadi, kā arī viņa personība nozīme un izpratne dažādos dzīves posmos, ir pētījuši vairāk literatūras zinātnieki un vēsturnieki. Taču trindas laiks Šveicē ir Gundegas Grīnumas padziļinātais izpētes darbs, kas nesis sev līdz atklāsmes spilgtus un pārsteidzošus faktus, kā arī daudz jaunatklājumu. Mēs varam aizbraukt uz tām vietām, kur Rainis dzīvo un strādāja, un tam ļoti svarīga nozīme, jo es arī tāpēc savai pēdējai grāmatai par Rainu un Aspazī Kastaņolā, kurai liku vēl apakšviesrakstu jaunatklātu tūplāni, pievienoju populāro Gētes moto, ko pārtūkoja latviski Valdis Bisnieks pieminētājs. Kas grib dzēnieku iepazīt, lai dodas turp, kur dzēnieks mīt. Tā kā tā saskars ar to vietējo vidi, ar Tičīnas identitāti, mentalitāti, vārdu visplašākajā nozīmē. Nu jā, tā jau bija tā pievienotā vērtība, ko nu, man bija laimīgā kārtā. Iespēja pielikt klāt tam, ko ir darījuši manas lielās autoritātes, man priekšgājēji. Gundega sadarbībā ar Vitu Matīsu un Jāni Šiliņu sniedza savu ieguldījumu arī Raiņu un Aspazīs muzeja izveidēja Šveicē, Kastaņjolā. Muzejs tika atklāts šā gada 15. Jūnijā. Tālpa ir diemžēl neliela,
Tādēļ bija ļoti, ļoti jādomā par to, kā ieskicēt trīs ļoti svarīgas tādas tematiskas blokus. Pirmkārt, mazu ieskatu Latvijas vēsturē cilvēkiem, kas ierodas un pirmoreiz kaut ko uzzina par mūsu nācijas vēsturi un saistībā ar Raini un ne tikai tad par pašiem Raini un Aspazaļu. Tas bija mans uzdevums. Iestrādāt galvenās tēmas, galveno problemātiku viņu pašu esamības 14 gados Kastaņolā. Un tad tālākais jau Raini un Aspazīs piemiņas iemūžināšana, par ko es savā laikā uzrakstīju grāmatu piemiņas paradoks. Gundegas ģimene vienmēr ir viņu atbalstījusi. Ir izaudzināti divi bērni un šobrīd sagaidīti 5 mazbērni. Neapšaubām pētniecībā ir aizgājušas garas darba stundas, tomēr ģimenes atbalsts ir devis spēku un palīdzējis vienmēr. Viņa man ir ļoti, ļoti nozīmīga, milzīga vērtība un laimīgā kārtā manas dzīves biedrs ir cilvēks, kas vienmēr ir sapratis to, ko es daru un atbalstīs te pirms arī vienā apaļā jubilējā, pirms neilgam, tā arī jau mana mazmeitiņa, kur tagad pat gatavojas startam uz Londonas universitātes koledžu, viņa būs bioloģa vai ķīmiķa, par ko man milzīgs prieks, protams. Talsa šobrīd ir kļuvuši par Gundegas otrajām mājām. Īpaši vasarā uzturoties Talsa muzejā, kur Gundegai ir iespēja paslēpties no Rīgas burzmas. Gundega to vienmēr ir uzsvērusi, ka Talsa tā ir viņas īstā vieta, kur viņa tiešām var smelties sev tādu reizē atpūt un reizē arī uzlādēties. Neskaitās mums jau kā dienas viesnīca, bet mums bija tāda iespēja, tāda neliela istabiņa iekārtot. Īpašām personām ja vajag palikt Talsos un Gundega tā ir numur viens, kura izmanto šo iespēju. Un mēs kā vien varam, arī radam šo iespēju viņai šeit palikt. Muzejā pētnieciskais darbs ir saistīts ar visām muzeja darba pamatjomām – krājuma, izglītojošo un komunikācijas darbu. Līdz ar to sadarbība ar Gundega muzejiem ir īpaši cieša. Šobrīd notiek darbs pie trešā rakstu krājuma izveides, kas tiks izdots nākošajā gadā. Mēs esam pieaicinājuši Gundegu pie šo rakstu krājuma tapšanas, un viņa vienmēr ir piedalījusies ar saviem pētījumiem. Un, protams, ka tie ir dziļi profesionāli, interesanti un saistībā ar Talsiem. Un tas ir saistībā ar Talsiem gan ar Aspazīju, gan ar Raini. Un neskatoties uz to, ka viņa ir šo pētījumu autore un mūsu rakstu kuplinātāja, viņa bieži vien nāk vēl ar citiem priekšlikumiem. Un te ir bijušas izstādes, viņas ieteiktas, te ir Gundegas grāmatu atklāšanas notikušas, te ir bijušas lekcijas, referāti, un vienmēr tas ir pulcējis ļoti daudz interesentu, jo Gundega tomēr ir mūsējā. 2015. Gadā, godinot abu Dižgaru Raini un Aspazijas jubileju, Talsu novada muzejs īstenoja vairākus nozīmīgus pasākumus – priekšlasījumu, diskusijas, literāru muzikālas priekšnesumus, izstādi un Raiņa vizītes inscenējumu Talsos 1927. Gada 12. Jūnijā. Mums arī Rainis atbrauc ar 20. Gadsimta auto un Aspazija viņu pavadīja, un tajā naktī arī Gundega uzstājās ar priekšlasījumu par šo viesošanos. Un kā tikko mēs dzirdējam, tad Gundegai liekas, ka vēl te varētu kaut ko atklāt jaunu par Raiņa viesošanos Talsos, jo ir oficiāli zināmās, bet viņa tā kā ir atradusi, ka varētu būt vēl, kas nav fiksētas, kad viņš ir vairākas reizes viesojies. Jo Aspazija šeit bija radinieki, dzīvoja Talsos. Raiņa un Aspazijas darbi, neskatoties uz laika ritējumu, nav zaudējuši un nezaudējuši savu aktualitāti gadiem ilgi. Gundega Grinuma uzsver, ka ikvienā ģimenē Raiņa un Aspazijas darbi spēja aizraut un iedvesmo tik vienu, sākot no bērna līdz pat lasītājiem cienījumā vecumā. Man jau nu šķiet, ka Raiņas ir pats šajā ziņā bijis ļoti pretimnākošs. Viņš brīnišķi ir bērnu dzeju. Vai tad jūs saviem bērniem neesat mācījuši bērnu dzejolīšu? Tie ir, zinām, mērā adaptēti dzejolīši. Mana kolēģa pieminētā Birute Kalnača atklāja ļoti svarīgu lietu, ka Raiņam no Plātes izdevniecības Rīgā sūtīja vācu bērnu grāmatas, un viņš it kā atdzējo un lokalizēja tos bērnu dzējuļus, bet tik daudz skaidu kaķenītē bērnu bija. Kurš bērns vai bērndārzā kaut vai nav dzirdējuši šo vai kādu citu, vai visi desmit un daudz citu dzējuļušu, kas ir ļoti, ļoti viegli iegaumējami, kas ir bērna izpratnē ļoti piemēroti, poētiski, skaisti, asprātīgi, humorpilni.
Tie taču ļoti labi strādā. Uz bērnu psihija jau ļoti grāsma. Man šķiet, ka tā ir ļoti labi. Tad nāk nākamais pusauža vecums par Raiņa dienas grāmatakstiem. Tur var redzēt, ka viņam ir jāaiziet cauri visām tām pašām pusauža vecuma pubertātes problēmām, kā katram no mums. Viņš saskars ar tām pašām kolizijām, ar nesaprašanos ar vecākiem, ar pārpratumiem. Ko viņam tas nozīmē? Kā, cik viņš ir brīnišķīgi aprakstījis šo pārdzīvojumu? Ar kaut ko tādu, es domāju, var piekļūt bērnam. Protams, daudz ko var pagūt, var iespēt pedagogs vai arī, nu, protams, ģimeni. Gundegas kolēģi un laika biedri novērtē Gundegas devumu literatūras zinātnē un uzsver, ka Gundega spēja iedvesmot un ikvienam no mums ļauj uz pasauli paskatīties no cita skatu punkta. Un vēl Gundegā ikdienas atklāt jaunas atziņas un turpināt savus iesāktos darbus. Apdāvinātība, es domāju, izcila, jā. Nu, viņa varētu būt arī ļoti laba rakstniece. Es nekad neesmu redzējis Gundegu sapīkušu, nogurušu. Viņa vienmēr ir darba sparpilna, un tas tiešām ir apbrīnojami. Ne to daudz cilvēku tā vispār nemaz tādu šādu dzīves veidu nespēja vest. Un tāpēc es arī pirmkārtām gribu teikt, lai ir veselība, lai nezūd šis radošums, šis darbaspars. Un es domāju, ka Gundega vēl daudz, daudz mums, gan mūsu Talsu muzejam, gan Latvijas tautai kā tādai, vēl atstās ļoti daudz ievērojumu darbu. Raini lasīt ilgstoši nu nav, manuprāt, vienkārši. Tur jau ir tā Gundegas uzņēmība visā tajā urķītie, ko es apbrīnoju, lai viņa ir kāda viņa ir, un tad jau vismaz apkārtējiem visiem ir baigi labi. Pati literatūra zinātniece uz pasauli skatās apņēmības pilna, un ikvienam novēl nezaudēt dzīves deksmi. Es diezgan daudziem cilvēkiem ierakstīju vienu Raiņu un Aspazijas saukli kopīgu, jo viņi tādas aforistiskas tādas, tādas lozungas bieži vien atzīmē savās piezīmēs no tiem apmainījās, tad, kad gāja grūti, kad neveicās, kad buksēja viss, ko viņi uzsākuši. Jādara ir, būs, ir jādara. Mazāk jārunā, vairāk jādara, lai visi tie labie nodomi neizgaro runās un lai atkal nesāks tas pats, kas atkal un atkal kaut kāda nožēlojuma, saltīguma kritērija, egoistisku uzstādījumu vārdā tiek sagandēts viss tas skaistais pieteikums, viss tās lielās augstās debesis tiek vienkārši piedūmotas. Materiāls ir sagatavots ar Valsts reģionālās attīstības aģentūras finansiālu atbalstu no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem.